Orķestris Prime Orkestra dibināts 2014. Gadā, īsi pēc Krievijas sāktā visaptverošā kara Ukrainā sākuma, pašu drošības nolūkos mūziķi pārcēlās uz dzīvi Vācijā un nolēma veidot koncertprogrammas, uzstāties uz Eiropas pilsētu skatuvēm un pelnīt naudu, lai par to iegādātos pirmās nepieciešamības preces un medikamentus Ukrainai. Mēs sapratām, ka tā ir mūzika, ar kuras palīdzību mēs varam ceļojot pa Eiropu koncertu laikā iegūt līdzekļus un tos novirzīt humāniem mērķiem un valsts aizstāvju atbalstam. Un to mēs turpinām darīt joprojām. Protams, ir grūti kāpt uz skatuves ar smaidu sejās, zinot, ka mana ģimene joprojām atrodas Harkivā un ik brīdi viņiem draud briesmas. Tās bija simtiem tonnu produktu. Iepirkām to Rietumu Ukrainā un sūtījām uz Harkivu un Harkivas apgabalu. Tas bija laiks, kad liela daļa iedzīvotāju dēļ apšaudēm mitinājās metro un māju pagrabos. Mūsu paziņas, kuriem tur pieter restorāni, no šiem produktiem gatavoja siltos ēdienus un piegādāja maznodrošinātajiem, kā arī teritoriālās aizsardzības vienībām. Pārtikas sūtījumus tojoties ziemas sezonai papildināja siltais apģērbs, kā arī desmitiem dīzeļģeneratoru. Papildus medikamentiem iegādātas ātrās palīdzības automašīnas brīvprātīgajiem, medicīniskais aprīkojums Kijevas un Ļvivas slimnīcām, kurās ārstējas kaujās cietušie karavīri. Līdz šim mūziķiem esot izdevies savākt vairākus 100 000 eiro. Mēs gribam pateikt koncertu apmeklētājiem, ka tur dzimtenē ikdienas iet bojā desmitiem cilvēku. Mēs rādām fotogrāfijas un video no mūsu dzimtās pilsētas, vienlaikus apzinoties, ka starp šiem upuriem varbūt tieši šodien, tieši šobrīd varbūt kāda mūsu orķestra mūziķa brālis, māte vai bērns. Šī ir jau trešā orķestra koncertūre pusotra gada laikā. Tā aizsākās septembra nogalē ar koncertiem Vācijā un turpināsies līdz decembra otrajai pusē Baltijas valstīs Čehijā, Polijā un Slovākijā. Arguts Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzemē.